Labdien, mīļie mani kolēģi, sociālā darba darītāji! Šodien esmu kopā ar jums, lai pastāstītu, kā tad šajā projektā kopiena kā resursu ģimenēm ar bērniem mēs satikāmies ar Daigu Eiduku un kādas tad ir mūsu perspektīvas un redzējums realizējot šo projektu. Sarkana, milzīga, arvien sarkanāka mežs nodega. Lazdas bija beigtas, paegļi vairs neaugs, priedē māda nodegusi un sūrstēja, putnu ligzdas bija sadegušas un zaķu bērni nepaspēja aizbēgt. Uguns bija to panākusi un sadzinājusi. Tas ir Imanta Ziedoņa citāts no pasakas Sarkanā pasaka. Un šodien es vēlējos to nocitēt, jo nereti sociālā darbinieka profesija man asociējās ar ugunsgrēka dzēšanu. Profesionālis pieslēdzās problēmai tad jau, kad tā ir samilzusi, daudzšķautņaina, neatrisināma, un iesaistītie profesionāļi iegūda nesautīgu, milzīgu darbu šīs problēmas risināšanā, bet rezultāti ir niecīgi un, kā saka pasakā, ir sadedzis viss dzīvais un nedzīvais. Tātad es jums šodien gribu pastāstīt stāstu par Jāni. Pēc pirmās profesijas es esmu felčeris un strādāju skolā. Skolā, kur mani pienākumi bija sniegt bērniem pirmo medicīnisko palīdzību. Tajos gadījumos, ja viņiem sāpēja galva, vēders vai bija kādas traumas, viņi nāca uz kabinetu un lūdza pēc kādas medicīniskas palīdzības vai aicināja atbrīvot no kādas sporta stundas. Un viens no zēniem, kas bieži pirmo stundu laikā un tad, kad gaidāmi pārbaudes darbi bija, kas nāca uz medicīnas kabinetu, bija Jānis. Jānis pievērs man uzmanību ar to, ka viņš nāca netīrās, nemazgātās drēbēs, kas neatbilda laika apstākļiem un viņa vecumam. Arī pats viņš bija nemazgājies, ādu klāja ļoti bieži kukaiņu kodumi. Iesnas bija vienmēr tik pilnas, viņš bija pilns ar iesnām un klapu, kā es vienmēr saku, šīs augstēšanās problēmas, kas liecināja, ka zēns bieži slimo un netiek atrisināt šīs problēmas. Krūšs kurvs bija ierāvies un vēders bija vienmēr likās liecināja par to, ka zēns nav paēdis. Vienīgais arsenāls, kas bija manā zāļu skapī bija kāda analgīna tablete un reizēm silts ūdens, ko uzvārīju tējai. Bet patiesībā zēns stundām nevēlējās iet, jo klases biedri viņi īsti nepieņēma. Vēlāk jau es uzzināju, ka zēns iepalika mācībās, netika pārcelts no klases uz klasi. Un kaut kad, kad vai skolā nestrādāja, manī zēnu uz ielām, kur viņš balsoja automašīnas un, kā man zināja teikt, tad tā bija mazgadīgo puišu huligānu banda, kas stopēja šīs mašīnas, lai vēlāk viņas apzaktu. Kāpēc es stāstu šo stāstu? Pirms pusotra mēneša es satiku Jāni sociālajā dienestā, viņš lūdza pēc patvērsmes pakalpojuma, un šīs problēmas, kuras varēja identificēt, jau bija gan samilzušas, jau ir gan samilzušas. Ne naudas, ne mitekļa, ne attiecības, ne iespējams motivācija mainīt dzīvi, ilgstoša pieredze ieslodzījuma vietā. Un stop, šeit es gribētu apstāties un atgriezties jau tajā vietā, kad zēns nāca pasaulē. Un mans jautājums ir, vai tiešām nebija iespēja šo problēmu attīstību apturēt savlaicīgi. Jo bērni piedzimst,
Jā, bērni nāk pasaulē. Bērni nāk pasaulē ar savām individuālajām vajadzībām. Bērni nāk pasaulē ar kādām kopējām vajadzībām. Un tās jau mums zināmas ir visiem. Tās ir vajadzības pēc mīlestības un pēc rūpēm. Un vai šajā gadījumā mēs nevarējām jau saulaicīgi piesaistīt resursus, meklēt palīdzību, lai zēns varētu izaugt un kļūt par mūsu kopienas locekli. Un ja mēs paskatāmies, cik institūcijas, ja kā mēs smalki sakam, bērnu tiesību aizsardzības likuma kontekstā, bērnu tiesību aizsardzības subjekti ir iesaistīti bērnu augšanā, gan paši vecāki, gan ģimene plašākā nozīmē, gan sabiedrība, kopiena, gan mediķi, gan izglītotāji, gan vēlāk arī, ja ir kādas grūtības, sociālo pakalpojumu sniedzēji, gan tiesību sargājušās institūcijas, kas rūpējas par bērnu tiesību aizsardzību. Cik daudz šo cilvēku ir iesaistīti bērnu augšanā? Un tieši šī apsvēruma dēļ 2013. gadā Tukuma novadā bērnu tiesību aizsardzības nodrošināšanā iesaistītās institūcijas, jeb tās institūcijas, kas palīdz izaugt bērnam, sanāca kopā un saprata, ka katrs no mums dara kaut kādas lietas, lai nodrošinātu bērnam vislabākos pakalpojumus. To dara gan sociālais dienests, gan izglītotāji, gan interešu izglītības pārstāvji, kā jau iepriekš minēju. Mēs sanācām kopā, lai visas šīs labās iniciatīvas saliktu vienā programmā, atbalsta programmā Tukuma novada ģimenēm un bērniem, kurā bija svarīgas sadaļas preventīvais atbalsts ģimenei. Tas ir no tā brīža, kad bērns ienāk ģimenē. Jā, visbanālākais pašvaldības atbalsts jaundzimušo aprūpē. Un līdz pat 18 gadu vecumam un iespējams līdz 24 gadu vecumam, ja bērns tālāk turpina šo izglītību. Tas ir iekļauts gan pirmskolas izglītības pieejamība, daudz un dažādās izpratnēs, gan izglītības pieejamība. Tāpat kā tad mēs šīs iesaistītās institūcijas vienojamies sadarbībā, ja ir vajadzīga kaut kāda palīdzība, un kāda tad mums ir sociālā darba pakalpojumi un sociālie pakalpojumi pieeja ģimenēm ar bērniem. Un ikvienam bērnam ir iespēja uzaugt ģimenē arī tam bērnam, kur vecākiem nav, ir liektas iespējas parūpēties par bērnu. Un kāda tad mums ir šī sistēma, kā bērns nonāk audžu ģimenē vai pie aizbildņa, nevis nonāk institūcijā. Bet šī programma, tā tālajā 2013. gadā, tika veidota uz mūsu profesionāļu redzējumu, uz esošajām aktivitātēm. Nu, tā pa īstam netika apzināts šīs kopienas vajadzības. Kas tad vajag pašai ģimenei? Kas tad vajag bērniem? Kas vajag jauniešiem? Kas ir tās aktivitātes? Kādi tad ir šie statistiskie rādītāji? Un, protams, šobrīd ieraugot šo piedāvājumu iesaistīties projektā Kopiena kā resursu ģimenēm ar bērniem, šeit, kā buļļu nūjiņa, mums atnāca šis piedāvājums, ka ar projektu palīdzību mēs varētu mēģināt, mēs varētu doties šajā kopienā, kas ir ģimenes ar bērniem, un izzināt tās viņu patiesās vajadzības. Un mans redzējums un cerība un gaidas, ka pēc šī projekta realizācijas mēs vairāk varēsim jau esošos ieguldītos līdzekļus mērķētāk izmantot pakalpojumu izveidēji, attīstībai, pilnveidēji, pārformēšanai, lai šie resursi vairāk tiek ieguldīti bērnam, ienākot pasaulē, izaugot un iestājoties konkrētai vajadzībai, nevis tā, kā tas ir šodien, kad Jānis stāv pie sociālā dienesta durvīm ar milzīgu sarežģītu problēmu buķi.